Re, viss ēters ir te! Dalībai Latvijas televīzijas dziesmu konkursa Supernova pusfinālam žūrī izvēlējusies 14 dalībnieks, kuri 4. Februārī tiešraidē sacentīs arī par iekļūšanu finālā. Fināls būs 11. Februārī, bet mēs rīt panorāmā tagad iepazīstinām ar pusfinālistiem. Mums tāds supernovas maratons ir sācies, un Adriana Miglāna šorīt ir pie mums viesos kopā ar ģitaristu Oskaru Barsaku. Labrīt! Labrīt! Prieks redzēt pie mums no tā brīža, kad uzzināja, ka esat iekļūsi konkursa pusfinālā, tās emocijas ir saglabājušās, mainījušās, varbūt jau krietni ar lielāku tādu skatu un tvērumu uz to pusfinālu. Jā, patiesībā emocijas ir tikai palielinājušās, un katru dienu es saprotu to, ka šī ir fantastiska iespēja, neskatoties ne uz ko, tīri būt šeit, izbaudīt, dziedāt, jā, un baudīt. Vai šī dziesma tapa ar nolūku tieši supernovai, vai tā jau kaut kur gaisā virmoja kādu laiku atpakaļ? Patiesībā šī dziesma tapa tieši supernovai, jā, tā kā mēs pie tā strādājām un skatījāmies kā un ko, bet man patīk tas, ka vairāk tik uzklausīts tas, ko tā kā es vēlos šajā dziesmā pateikt, un viena lieta, ko es noteikti zināju, ir tas, ka es gribu vienkārši parādīt dziesmu tādu, kura cilvēkus iedvesmo. Mm-hmm. Par to arī ir šī dziesma, jā. Jā, un šī dziesma ir Like I Wanna. Kā tu šobrīd redzi, kāds būs tas pusfināla priekšnosums uz skatuves? Ar ko pārsteigsi? Miers, vientulība, varbūt plašāka komanda uz skatuves? Kas būs? Patiesībā man būs diezgan plaša komanda, un kas ir ļoti netipiski man, tad man ir liela izaicinājuma priekšā, kas man ir jāmācās un jādara. To mēs paturēsim noslēpumā, lai ir interesanti, bet tas noteikti nebūs tā, kā šodien šī akustiskā versija, tas būs daudz, daudz ugunīgāk, jā. Ja dziesma tāpa īpaši supernovai, tas nozīmē, ka visticamāk ir kāds priekšstats par to, kāda tad ir tā Eirovīzijas formula. Kas jārāda Eiropai? Jā, patiesībā varbūt ir priekšstats, bet mēs vadījāmies vairāk pēc tām sajūtām, ko es tā kā lūdzu un ko es gribētu tieši konkrēti parādīt. Vai tas atbilst Eirovīzijai vai ne, to laikam lems žūrija un to lems skatītāji, bet es darīšu viss, kas manos spēkos un baudīšu būt skatuves. Kā vērtē pārējos konkurents, kas ir pusfinālā iekļuvuši? Nu, man šeit, ja jau viss ir pusfinālā, tad jau ir vieta nopelnīta. Ja tu nopelni, to tad mēs arī 4. Februārī visi varēsim dzirdēt, kad visi 14 skaidrs, ka būs arī pusfinālā un uzstāsies. Jā, bet tagad mēs to akustisko versiju gribētu dzirdēt. Jā. Lūdzu, lai skan. Paldies. To be free, made to dis and disobey my orders. Oh, I had only to see lines are meant to cross the same as borders. Oh, oh, so just try to tell me to give in. I'm gonna die for my living. None of us have got another option. So I'll be the toast of the party, using up my body, taking pictures I can leave behind. Ooh la la, like I wanna. Ooh la la, like I wanna. Making all the rules to watch and pray. I'm gonna ooh la la, like I wanna. Ooh la la, like I wanna. Dream as if I'm unafraid to wait. To the edge, I'll ooh la la, ooh la la, ooh la la, ooh la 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 la, ooh la la, ooh la la, ooh la la. We're showing the way, blazing me a trail for revelation. If I'm going to pay, it's a bargain for my expectations. Oh, oh, so just try to tell me to give in. I'm gonna die for my living. None of us have got another option. So I'll be the toast of the party, using up my body, taking pictures I can leave behind. Ooh la la, like I wanna.
Nu, redz, jau otrais pusfinālists no Supernovas iepazīstas pie mums. Rīt panorāmā šo tradīciju mēs turpināsim līdz pat pusfinālam Supernovas. Paldies, Adriānam Miglānam un dziedātājam ģitāristam Oskaram Barsukam šorīt pie mums.